Labrīt, dzīvītas skatītāji! Labrīt! Kā redzat, ar mums kopā ik rīt būs tagad arī Zane. Tas tiesa, bet mēs kopīgi turpināsim noskaidrot visdažādākos jautājumus. Jā, un ne tikai jautājumus. Mēs esam saņēmuši drosmi un mēs veiksim pat dažādus eksperimentus. Paskat, kas te ir. Ko mēs darīsim? Varbūt šorīt, lai eksperimentu veiks mūsu kolēģis Andris. Jā, tepat studijā pie tam. Dosim vārdu Andrim. Labrīt, skatītāji. Tiešām mans kolēģis nav melojušas. Šodien mēs šeit studijā veiksim eksperimentu, jo mūsu sarunas temats ir kā samazināt slodzi sirdī. Skan tik vienkārši, bet vai mēs zinām, kā tas patiesībā ir? Un to mēs centīsimies noskaidrot ar eksperimentu palīdzību, jo studijā esmu aicinājis ģimenes ārsti Karīnu Werneri, labrīt. Labrīt. Un farmaceitu zāļu portāla zālesinfo.lv vadītāju Andreju Nikolāju. Labrīt. Karīna, pastāst lūdzu, ko nozīmē samazināt slodzi sirdī, vai tas nozīmē, ka man jāatsakās no visām aktivitātēm? Tieši otrādi, ja sirsniņi ir jātrenē un arī asinsvadi te pašā laikā, ja, jo jā, mēs netrenējam to sirdī, ja mēs to muskuli ja neusturam normālā stāvoklī, ja, līdz ar to tas ir vēl vairāk provocē, ja, to, ka tā sirds viņa nekalpos mums ilgi. Tad kas ir tie būtiskie faktori, kas noslogo sirdi? Pirmām kārtām es teiktu tā, ja tā pārāk liela tāda adinamija, ja, ka cilvēks nesporto, nu, nerunāsim tā, ka sporto aktīvi, ja ļoti daudz cilvēku nesporto, bet ja viņa dienā ja spēj pastaigāt diezgan ātrā solī, ja, kura laikā arī pieaug gan tas pulss, ja, gan tas pulss spiediens, ja, tad attiecīgi, ja mēs jau to varam uzskatīt, ja, par normālu arī tādu tā kā sirds asinsvadu treniņu. Otrām kārtām, ja, tad pati tā smēķēšana. Stress, vai tas ietekmē sirds darbību? Protams, protams, ja, tāpēc, ka jebkurā orgānā, kur ir muskuļu šķiedras, ja, vai tā ir sirds, vai tie ir asinsvadi, ja, kārinoties nervu šūniņām, nervu receptoriem, ja, šajos muskuļu slāņos, ja, arī rodās, ja, milzīgs asinsvadu sašaurinājums, spazmēšana, ja, mēs tā varam teikt, un līdz ar to arī tajā brīdī, ja, kaut arī īslaicīgi tas pas mums notiek, ja, tiek pārtraukta normāla fizioloģiska asins plūsma pa tiem asinsvadiem. Un kāds varētu būt rezultāts, ja sirdī pārāk liels noslogojums? Pirmām kārtām, kāpēc es runāju par to, ja ka to sirdi vajadzētu trenēt, ja? Iedomājoties, ja cilvēks jau ilgstoši pilnīgi nu, neko nav darījis, ja? Viņam līdz ar to, ja tas puls, ja, ja viņš kaut minimālu fizisku slodzi sāk darīt, ja, viņš paliek ļoti ātri diezgan augsts, ja? Jo augstāks ir puls, ja līdz ar to ātrāk iznesājas tā sirsniņa, un attiecīgi mēs pātrinam vienkārši ja, nu, sirds kalpošanas brīdi. Ja? Redzēt, atkal tiek minēta vesela virkne faktoriem, kas ietekmē mūsu sirdsdarbību, bet es to gribētu redzēt dzīvē, kā izskatās asinsvads, kurš ir tīrs un kā izskatās, kurš ir holesterīna, tāpēc mēs veiksim eksperimentu. Tā kā manas kolēģis Zana un Iveta ir aizgājušas, bet šeit ir medicīnas studenti Līva, tad Līva pastāsti, kā mēs varētu veikt šo eksperimentu, lai skatītājiem parādītu, kā tas notiek, kāda slodze tiek uzlikta sirdī, un es aicināšu arī farmaceitu un ārsti, nu, tā teikt, komentēt mūsu darbības. Mēs varētu vizuāli salīdzināt šeit, mums ir tīrs asinsvads, tad tāds, vesels, jā, vesels asinsvads, un savukārt šis otrs, mums ir aterosklerotisks asinsvads, kurš redz. Tā, cilvēks, kurš neko nezin, kas tas ir piepildīts ar kaut ko nevajadzīgu. Ar kaut ko nevajadzīgu. Tas ir holesterīns, pieņemsim. Tas, nu, holesterīns tieši tā. Tātad mēs ņemsim un uzņemsim laiku, cik ilgā laikā asins. Tā, tieši tā, mums šeit ir, jā, mākslīgās asiņu imitācija. Tā kā filmās? Jā, liesim iekšā. Jā. U, tu uzņemsi laiku. Es uzņemšu laiku un es turēšu arī to filtriņu, ne pēc kaņas. Jā, uzliksim virsum. Jā. Tu tikai saka, jāspiež start. Tā. Labi, mēs esam gatavi. Es liešu iekšā, uzņemšu laiku. Cik ilgā laikā šis daudzums, 300 ml mūsu imitētās asins, iztecēs caur tīriem asinsvadiem. Nu, aiziet. Ļoti interesanta spēle. Nu. Hop! 8,6 sekundēs. Tātad tik ilgā laikā 300 ml mūsu gadījumā asins izcirkulē cauri. Un tātad tagad mēs ņemam asinsvadu, kas būtu tā kā ar holesterīnu. Kā tas izpauzās, vai pareizi mūsu gadījumā tas ir tā? Nu, holesterīns sašaurina asinsvadu lūmeni, ja? Līdz ar to arī tā kā lēnāk ja, tecēs asins caur sašaurināt asinsvadu. Un mēs jau varam sagaidīt, ja, ka, protams, tas laiks ja, būs garāks ja, nekā tecēšanas laika caur veselu asinsvadu. Tā, mēs esam gatavi. Tā, es uzņemošu atbildību par asins riti, uzmanību gatavību, eksperiments sākas. Re, mums arī pār malām iet. Un lūk, šobrīd jau
Redziet, mēs pie viena iztīriem holesterīnu, kas dzīvē nemēdz būt, bet man vēl ir asinis šeit. Redziet, un stop! 18 sekundēs mēs varētu tā teikt, izdzīt šīs asins caur mūsu asins vadam. Te ir par 10 sekundēm ilgāk tas notiek. Vai tas notiek arī tas palielins tad spiedienu uz sirdis lodzi? Protams, ja tāpēc, ka nav jādomā, ka tikai asinsrites sistēmā visas problēmas sākās tikai ar asinsvadiem. Ja? Bet nav jāaizmirst, ka asins arī biezums, tas saucamais, ja? Šķidro un cieto daļu attiecības arī spēlē lielu lomu. Ja? Jo biezāks būs ja, tas asins kā tāds, ja? Tad līdz ar to arī tas jau pats par sevīm ja, palielināt ja? Tieši asins tecēšanas laiku caur slimiem ar aterosklerozes kartēm. Tiem asinsvadiem. Kas nosaka man asins biezumu? Nu, pirmām kārtām tas ir asins šķidras un cietas daļas attiecības, ja, un cieto daļu veido gan tie paši holesterīna, gan arī mūsu asins šūnas, ja, trombocīti, eritrocīti, leikocīti un tā tālāk. Ja. Bet vislielākā šajā situācijā loma ja, piemit tieši tiem trombocītiem, jo trombocīti ir tas šūns, kas spēj salikt kopā ja, un spēj salipties kopā uz holesterīna pangas, veidojot arī pie sienas trombus. Eksperiments vēl no galā, Līva, kas mums šis te būs? Šis ir asinsvads, kas būtu pie paaugstināta asinsspiediena, tātad ar palielinātu slodzi sirdī. Un nevesels asinsvads, bet šīs te izskatās pavisam tāds šaurāks. Ja? Kas notiek spiediena laikā? Spiediena laikā, ja pieaug ja, perifērā pretestība uz asinsvads sieniņu. Ja? Līdz... Jā, perifērā pretestība uz asinsvads sieniņu. Ja? Tad viņš tiek paplašināts? Nē, viņš tieši otrādi, viņš tiek sašaurināts, ja, jo asins spiežās. Un līdz ar to vienu brīdi viņš var vienkārši ja paaugstina to savu perifēro pretestību. Ja? Un līdz ar to, ja tā kā viņš paliek spastiskāks, ja, viņš darbojas pret asins traumi. Tātad kā norisināsies mūsu eksperiments? Nu, šo eksperimentu mēs veiksim ar šo pudelīti. Tas nozīmē to, ka tad, kad mēs asinsvadu paplašinam, ja, un ir līdzekli, kas paplašina asinsvadu caur to, ja samazinot asinsspiedienu. Ja? Tad arī viņš paliek platāks, ja? Tad perifēra pretestība mazinās ja, un spiediens normalizējās. Tad šajā gadījumā mēs tūlīņi spiedīsim, ka tā būtu tā sirds, kas dzen šīs asins cauri mūsu šauriem asinsvadam. Jā, jā. Asinsvads, kurš faktiski ir pie paaugstināta asinsspiediens, tā varētu teikt. Tā, vai man jāuzņem laiku šajā gadījumā? Jā. Es esmu gatavs. Tā ir mūsu dzīve, tūlīt es redzēšu dažas sekundes no mūsu dzīves un kas notiek ar mūsu asinsvadam. Esam gatavi? Esam gatavi. Starts. Tāds spiediens mums ir, kad redziet, tas notiek šādi. Tad šajā brīdī es saprotu, tas ir darbs, kas tiek veikts sirdī. Jā, tāpēc, ka sirds saraujās, viņa nestāv tieši tā kā šīta pudelīte. Ja? Sirds ar katru pulsa vilni dzen noteikti asins daudzumu uz asinsvadiem. Šeit mēs to redzam, mēs to darām piemēram minūti, bet sirds to dara katru reizi, kad tiek. Protams, jā. Un jo pieaug ja izteiktāks sirds puls, ja, protams, arī sirds patērēja vairāk enerģijas, ja, un tiek uzskatīts, ja, ka cilvēkiem, kuriem ir lielāks ja, pulsa vilnis, ja, tā kā lielāks puls, ja viņiem tā sirsniņa, ja, nu, tad dzīves laikā stipri ātrāk ja, noveco, ja, nevis cilvēkiem ar normālu pulsu. Nu, man atliek lielu novēlēt to turpināt pulsēt šeit, jo mēs to darām jau vairāk kā pusotru minūti. Tātad, nu, bet sirds ieslēdzās arī, protams, reflektoriski, ja, tā kā, ja viņa redz, ka sakrājas vairāk šķidruma jeb asins iekšā, ja, viņa sāk jau tā kā biežāk, ja to pulsu palaist, ja, tad līdz ar to sirsniņa sāk strādāt ar pātrinātu pulsu. Ja. Karina, atgriežoties pie sarunas, saki, kā lūdzu, mēs varam stiprināt sirdi bez tā, ko mēs jau minējām, bez pareizām aktivitātēm, nesmēķējot pareizu uzturvielu, tā teikt, pareizu dzīvesveids. Nu, pirmām kārtām profilaktiski nebūtu slikti arī šo tad arī to holesterīnu nomērīt, paskatīties. Ja? Un tā kā es iepriekš minēju, mēs esam pieraduši, ja, ka sirds problēmas ir, protams, gadu vecāku cilvēku problēmas. Ja? Bet nu, jau arī mūsu valsti nav retums, ja, ka pirmie arī infarkta pacienti parādās starp stipri jauniem cilvēkiem līdz 30 gadu vecumam. Ja? Tas tikai pierāda, ja, ka tā problēma viņi jau tā kā var patiesībā augt jau no bērnības. Ja?
sports jau šajā situācijā ir ļoti vēlams, ja, tāpēc, ka tas ir viens no tiem pamata momentiem, ja, vingrošana, ja, kas palīdz uzturēt sirds asinsvadus normālā trenētā līmenī. Bet ir cilvēki jau ar noteiktu un konstatēt sirds asinsvadu patoloģiju. Vai tas ir spiediens, vai tas ir koronārs sirds slimība, ja, kas saistīta ar holesterīnu. Ja, vairāk ir jāsatraucās tieši par tiem pacientiem, jo viņiem gala punkts, ja, ir vienmēr, ja tā kā mēs baidamies par kaut kādu kārtēju infarktu, ja, vai, nu, teiksim, tā runājot par spiedienu, arī par kaut kādu arī insultu turpmāk. Ja, tā kā šajā situācijā jāliet arī tā pamata terapija, ko tas doktors viņam uzraksta, bet arī varbūt jāpadomā arī par tādām lietām, kas palīdz drusku padarīt, ja, tādu asins teci, tādu vieglāku. Tāpēc esam studijā, kā minējas, aicinājis arī farmaceitu. Andrei, kāds tavs viedoklis, kā varētu nu, tā teikt, samazināt slodzi sirdī no farmaceita viedokļa? Protams, arī jālieto ikdienā tos pašos sirds vitamīnus, tā varētu pateikt, ja, kas nu, tā varētu nosaukt atslogo sirdī. Ja. Tā ir tā pati zivjuļa, kas ir nepieciešama, kas satur tās omega taukskābes, ja, kas ir, jo sirds pārsvarā strādā izmantojot taukskābi enerģiju, ja, un līdz ar to tā, sirds, tā zivjuļa ir nepieciešama, nu, tā kā sirds degviela, ja. Tad ir labi, kad visi tie kad ir sirds vitamīnu kompleks, pieņemsim kā Valerons, ja, kas satur tās citas arī bioloģiski aktīvas vielas, kas palīdz uzlabot, atvieglot to sirdsdarbību. Lūk, mums uz galda ir Valeron un šeit teiks, ka sirds asinsvadu sistēmas veselību nostiprinošs līdzeklis. Tad lūdzu, Andre, pastāsti vairāk par šo sastāvu. Jā, Valerons satur diezgan daudz bioloģiski aktīvo vielu, kas gala rezultāta veicina to sirds atslogošanu, ja, palīdzot tiksim, sirdī strādāt vieglāk. Ja. Un, nu, kā piemēram var minēt to koenzīmu un karnitīnu, kas piedalās tās enerģijas veidošanā, ja, lai sirds varētu izmantot tiksim, to papildus enerģiju. Ja. Pieņemsim karnitīns, viņš veic organismā taukskābju pārnesi uz pārstradi, lai no taukskābiem atbrīvotos liels daudzums enerģijas, ja, ko izmanto arī sirds tai skaita. Ja. Tad ir arginīns, kas pieņemsim veicinā asinsvadu paplašināšanu, ja, kas arī nedaudz atslūgo to darbību. Ja. Tad ir taurīns, kas kopā ar ciploku ekstraktu palīdz samazināt to, veicina to holesterīna samazināšanu. Protams, ir arī ginkgo biloba, kas darbojas pret to uzlabot asinsrītu un darbojas pret to asins biezumu, tā varētu nosaukt. Ja. Tad ir baldrians, kopā ar vilkābles ekstraktu, ja, kas nodarbojas nu, pie nervozām stresa situācijām, nedaudz bišķi nomierina to gan sirdi, gan arī to asinsvadus, lai tā spazmēšana nebūtu, nu, teiksim, tā stiprāka varbūt. Ja. Tad ir kalijs magnīs, kas nu, nodrošina to sirds regulāciju, kas parasti arī pie paaugstinātās slodzes, ja sirds uzreiz pātrināt sāk strādāt, ja, un tur nepieciešams arī kalijs magnīs. Tā kā tāds kopuma kompleks ir diezgan labi vērts tieši uz sirds asinsvadu sistēmas veselību. Arī no viena no riska faktoriem, kas palielina mūsu sirds slodzi, ir liekais svars. Un nebūtu nenozīmē, ja mēs tagad skrienam uz sporta zāli, nodarbojamies ar fiziskām aktivitātēm, tas nes rezultātu, jo to darot nepareizi, mēs varam nonākt pie pretēja efekta. Jā, bet te pašā laikā runājot par to ķermeņa masu, par to svaru, ja tur es gan jums pilnīgi piekritīšu, ja, tāpēc, ka tauku šūnas ja, ir vienas no tādām ļoti aktīvām endokrīnām šūnām, ja, kur producē ļoti daudz hormonus, ja, kur rezultātā arī var ietekmēt gan spiedienu, gan asinsvadu stāvoklī. Ja, un otrām kārtām arī pieaugot ķermeņa masai, cilvēkam arī palielinās kopējo asinsvadu skaits. Ja, tā kā tieši garumā, ja, un līdz ar to faktiski lielāks asinsvadu garums, ja, varbūt arī skarts ar spiedienu, ar holesterīnu un tā tālāk. Tādēļ ieklausīsimies fitnesa trenera ieteikumos. Pareizā formula, kā aktivizēt to talpu vielmaiņu, jeb samazināt ķermeņa talpu procentu, jeb vienkārši dzīt nost riepu, būtu ļoti ilgstoši. Vidējas zemes intensitātes, tas būs 60-70% robežās, 3-4 līdz pat 5 reizes nedēļā, 45 līdz 90 minūtes mēs vienmērīgi minamies uz velotrenžieru vai uz skrejceliņa, un tieši šajā zemē intensitātē vislabāk aktivizēsies tauku vielmaiņa. Tauku degs ejot, nevis skrienot. Un pats pirmais, kas mums ir jāatcerās, tad nekad nesākam skriešanu, sākam lēnu iešanu.
Un tālāk mēs jau varam tad kontrolēt atkarībā no sava mērķa, no savas sagatavotības, ko mēs vēlamies sasniegt ar šo kardio trenažēru palīdzību. Pirmais jau, protams, mēs trenēsim to sirds izturību, sirds muskuli kā tādu. Un ja mēs runājam par veselības sportu, nevis par profesionālo sportu, tad noteikti būtu vēlams sākt mērenas intensitātes slodzēm, kas, iedziļinoties nedaudz sīkāk, būtu aptuveni 50-60% no maksimālā pulsa. Ko aprēķina parasti vēl sarežģījot šo lietu no skaitļa 220 atņem vecumu, konkrētā cilvēka vecumu, un no šī skaitļa iegūtā parēķina tos 50-60%. Tas vidēji būs, ja mēs paņemam 30 gadus vecu cilvēku, tas vidēji būs 120-130 sitienu minūtē. Atgriežoties pie Valerona, kāds ir tā iedarbības mehānisms? Vienkāršos vārdos var pateikt, teiksim tā, ka Valerons veicinā to sirds atslodzi, viņš palīdz vieglāk strādāt sirdī, ja, jo ka eksperimenta laikā mēs redzējām, ka cilvēkam, parastam cilvēkam pieaug slodzi uz sirdī, ja, un jāizvēlas nevis tikai tos, kas stiprinā to sirdī, ja, bet tieši, kas palīdzēs to atslogot to sirdī. Un te divos vārdos varētu pateikt, ka Valerons tieši veicinā to atslodzi, to mazāku sirdsdarbu, viņš piedod vairāk to enerģiju, cīnās ar to holesterīnu, ar to asinsvadu, kas saka, sašaurināšanu, ja? Un šāda veida Valerons arī palīdz to atslogot sirdi, ja? Jo atslogot sirdi, mēs tā kā paildzinām viņas mūžu. Kur ir tie gadījumi, kad vajadzētu lietot? Vai tad, kad jau ir šī problēma ar sirdsdarbību vai arī profilaksē? Kā jau Karina minēja, principā var sākt jau pat neradoties nekādiem simptomiem, jau ir vienkārši kādi riska faktori, ja ir sevišķi, ja ģimene ir bijuši kādi kardio slimnieki, ja aktīvi nodarbojoties ar sportu, teiksim, ir sevišķi tā grupa, kas nesen, kam bija maskulisks dzīvesveids un veidzot sākuši nodarboties ar sportu, ja, tad šiem cilvēkiem obligāti varētu lietot, ja. Teiksim, tādai vispārējai profilaksei ir ļoti, ļoti ieteicami. Vai šo preparātu var savienot kopā ar sirdzālēm? Jā, droši un ļoti daudzi cilvēki, vecāki cilvēki, par cik viņi pamatā lieto sirdzāles, ja, un, bet vienmēr grib lietot arī kaut ko no vitamīnu klases preparātiem. Jā, to Valerons ļoti labi sadara ar sirdzālēm. Vai to jālietoja kampaņu veidīgi vai pietiek palietot, tad atkal pāris mēneši nē, kad palienās atkal fizikas slodzi, tad atkal vai tomēr tam jābūt precīzi? Es teiktu tā, ja ka pirmām kārtām, ja tas nav preparāts, kas ir domāts, varbūt nedēļa, divu lietu, nedēļu lietošanai, ja, tomēr viņam ir vajadzīgi vismaz arī kādu pāris mēnešu lietošanas kurs, tas ir viens. Ja. Otram kārtām, ja, tie cilvēki, kas lieto sirds preparāts, ja, un spidienu preparāts, ja, nekadā gadījumā, ja Valerona lietošana, ja, neaizvieto šo te preparātu lietošanu, tomēr sākumā ir pamatterapija, un tas arī ļoti laba palikterapija. Ja, un trešām kārtām arī, tā kā jūs minējāt, fitness treneru ieteikumus, ja, samazinot arī to ķermeņu masu, arī spidienu samazinās. Un cilvēki, ja kuriem ģimenē, ja, ir bijuši infarkti vai insulti, ja kaut kādas sirds asinsvadu patoloģijas, ja, viņiem tomēr iesakama regulāri arī holesterīna noteikšana, gan arī pie mums ģimenes ārstiem kardiologiem ir pieejama speciālis, ja tādas kardiovaskulāra riska tabulas, ja, kas palīdz izvērtēt, ja vai paaugstināts vai pazemināts, vai nav nekāda kardiovaskulāra riska, un varbūt tiem, kuriem ģimenes anamnēze ir bijuši sirds pacienti, ja, ar spiedienu, ar infarktiem, pie paaugstināta holesterīna, kuri ir vēl arī smēķētāji bez nekādām klīniskām sūdzībām, varbūt arī tā būtu tā kategorija, kurai ir laicīgi vajadzētu parūpēties, kaut arī lietojot Valerona profilaktiski. Bez šī Valerona preparāta, ko es tā kā profilaktiski var lietot, atgādināsim, tad mazāk smēķējam. Jā. Un atsākamies vispār no smēķēšanas. Tieši tā. Jā. Regulārs pastēgas vismaz arī pusstundas tādā atrā tempā, ja nav obligāti jāskrien uz, teiksim, tā jau kaut kādu fitness klubu, ja tādā atrā tempā pasoļot, piemēram, aiziet līdz Rīgas centram. Pašam, jā. Bet nevis jā, tā jā, lēni staigājot, bet tiešām tādā atrā tempā, jā, lai to tomēr mēs sajūstu, ka drusku pieaug arī tas pulsa. Jā, sekojam līdzi alkoholu daudz. Jā, protams. Noteikti. Jā. Cenšamies izdarīties no stresa, un man šeit svarīgi arī izgulēties. Protams. Lūk, un cik daudz bija tajā pašā laikā sarežģīt, bet viegli ir tie
paņēmienu, kā sekot līdzi un uzlabot savu veselību. Tieši tā, un nenonākt līdz nopietnām slimībām. Ja, paldies, Karina, paldies, Andrei, ka atrādi laiku. Un ceru, ka mēs devām jums tādus labus, vieglus padomus, kā sekot līdz savai veselībai. Un tādu pārskatāmus, ja viegli uztveramus. Ja ne, būs jārāda eksperiments atkal. Jā.